Izaicinājumi, ar kuriem 2022. Gadā saskarsies Latvijas sports, būtiski neatšķirsies no pērnajiem. Karstākais jautājums solās būt bērnu sportam piemērotie ierobežojumi. Epidemiologu prognozes turpmākajiem mēnešiem nav iepriecinošas. Tas liek ar piesardzību raudzīties uz regulējumu, kādā būs pieļaujama bērnu sporta apguve. 2021. Gadā bērnu treniņi galvenokārt notika ārā, un tas nav palīdzis bez sekām. Daudz bērnu sportu ir pamatuši, daudziem sākušās psiholoģiska rakstura problēmas. Ambiciozākā daļa devusies prom no Latvijas. Tāpat smagi ir cietis arī iemaņu apguves līmenis. Latvijas sportā ir ienākusi vesela paaudze, kas 2 gadu laikā tā arī nav piedalījusies teju nevienās sacensībās. Vēl viens šāds gads var novest pie neprognozējamām sekām, jo vecāku aizkaitinājums 2021. Gada nogalē jau bija sasniedzis galējo vārīšanās temperatūru. Vēl viens pārbaudījums Latvijas bērnu un jaunatnes sporta sistēmai solās būt to defektu novēršana, kas izgaismojās Latvijas televīzijas kampaņā bērnu sporta uzrēķini. Lielā ēnu ekonomika, sporta apgūves procesa nodrošināšanā veidojās dažādu iemeslu dēļ. Sporta skolas vēlētos lielāku atbalstu no valsts, savukārt valsts vēlētos no sporta skolām sagaidīt godīgākus datus par audzēkņu skaitu un nostrādātajām stundām. Pa vidu iejaukti treneri, kuri savas dzīves kvalitātes uzlabošanai reizēm izdomā radošas metodes, par kurām paši nejūtas ērti. Izglītības un zinātnes ministrija apsver ideju aktīvāk bērnu sporta finansēšanā iesaistīt federācijas, kā pienākumu uzliekot noteiktu procentu valsts finansējumu, tērēt tikai un vienīgi bērnu un jauniešu sportam. Federācijas pašlaik spēlē minimālu lomu bērnu sporta pieejamības veicināšanā, un tas būs liels izaicinājums šo situāciju mainīt. Būtisks sporta sistēmas atskaites punkts februārī būs Ziemas olimpiskās spēles Ķīnā. Olimpiskajās disciplīnās tas būs 4 gadus eksāmens tam, cik mūsu sportisti ir konkurētspējīgi pasaules mērogā katrā disciplīnā un cik valstī izmaksājusi katra sportista sagatavošana 4 gadu griezumā. Jau ierasti lielākās medaļu cerības tiek saistītas ar ledustrāzes disciplīnām, bobsleju, skeletonu un kamaniņu sportu. Tomēr medaļu daudzums nedrīkst būt kā vienīgais kritērijs, vērtējot to, cik veiksmīgs vai neveiksmīgs bijis Latvijas delegācijas starts. Svarīgam kritērijam rezultātu izvērtēšanai vajadzētu būt katra sporta veida attīstības dinamikai, vismaz pēdējo 3 olimpisko ciklu ietveros. Atsevišķās šobrīd veiksmīgās disciplīnās ir bāžas, ka turpinājums varētu būt gaužām pieticīgs vai pat nebūt vispār. Olimpiskais fonds novedīs pie nākamā izaicinājuma. Jau kopš 2019. Gada norit darbs pie valsts prioritāru atbalstāmo sporta veidu noteikšanas. 2021. Gadā šis process bija gaužām kluss un pat traģikomisks. Gada sākumā tika sagaidīts pusgadu tapašais reklāmas aģentūras Mindshare pētījums uz 10 lapām, kas neatbilda izvirzītajiem uzdevumiem un nekādas būtiskas atbildes nesniedza. Pēc pētījuma saņemšanas gandrīz gadu prioritāro sporta veidu noteikšanā ir bijis klusums. Pēc olimpiskajām spēlēm Pekinā būtu vērtīgi vēlreiz pie šā jautājuma atgriezties un beidzot pieņemt arī kādus drosmīgus lēmumus. Drosmīgi lēmumi tiek gaidīti arī sportistu snieguma izvērtēšanā un apbalvošanā. Izglītības un zinātnes ministrija ir apņēmusies mainīt kārtību, kādā valsts finansiāli pasakās par izciliem sasniegumiem sportā. Pašlaik prēmējamos sportistu saraksts ir liels, taču paši skaļākie vārdi Latvijas sportā uz šīm naudas balvām nemaz nevar pretendēt, kas liek uzdot jautājumu, kā mērīt izcilību. Par sportu atbildīgā ministra Anita Muižniece sola izmaiņas, taču to iespējamais saturs šobrīd ir miglā tīts. Pandēmijas laiks vēl vairāk sāsinājis diskusijas par to, kādiem sporta pasākumiem būtu jāpiešķir valsts finansējums un kādiem nebūtu. Jau pavasarī vēstījām, ka piemēram tādiem nozīmīgi starptautisku pasākumu organizatoriem kā Aigaram Nordam maratonā un Raimondam Zepam boksā nav izprotama kārtība, kādā piesaistīt valsts līdzfinansējumu. Savukārt citi pasākumu organizatori taciņu pēc valsts budžeta ieminuši kā lielceļu. Pasākumu atcelšana un pārcelšana pandēmijas dēļ ir nozīmīgs papildus arguments tam, lai valsts 2022. Gadā pārskatītu kārtību, kādā tā piešķir finansiālu atbalstu nozīmīgu sporta pasākumu norisē. Piemēram, pērn, kā viens no kritērijiem bija arī tas, vai pasākuma programmiņa ir drukāta tipogrāfijā vai vienkārši kopēta uz printera. 2022. Gads Latvijas sportam solās būtu sarežģīts, taču laicīgi un apdomīgi lēmumi to var ievadīt ļoti auglīgā gultnē. Bieži vien nenovērtēts mazo valstu plus ir tas, ka ātri iespējams īstenot nozīmīgas pārmaiņas.